Mēs šobrīd esam Matīšos, mūsu nelielajā saimniecībā, kur mēs audzējam ogas, iepērkam ogas, tirgojam ogas. Vienvārds atkort, ikdienā daram daudz un dikt, visu kaut ko ar ogām. Sākām ar 1 hektāru upenītēm. Mēģinājām svaigā veidā uz tirgus visur kur un tā kā sapratām, ka tas ir diezgan grūti. Un tai laikā nāca arī smilcerus bums, kad visi sāk stādīt smilcerus. 2005.–2004. Gads precīzi nepateikšu. Bums arī mēs. Nu, ja reiz visi, tad mēs tam visam līdz. Un iestādījām savus pirmos smilcerus un smilcerus, lai novāktu, viņus vajag sasaldēt. Un līdz ar to tāpa pirmā kamera. Minus 18 grādiem, lai to ražu tu novācot sasaldē un pēc tam var pārstrādāt. Nu, šobrīd par šiem gadiem mēs jau esam izauguši diezgan palieli. Varam savās noliktavās salikt apmēram 30 tonnas ogu. Uz doto brīdi mums noliktavā ir 14 veidu ogas, ko mēs pārstrādājam. Darbība mums ir noteikti 3 etapos. Pirmais etaps ir vasaras iepirkuma sezona, kur mēs gan vācam savu ražu, gan savus upenes un smilcēšu, gan arī paralēli pērkam klātīm ogas no Latvijas audzētājiem. Tad, kad tā odziņa nonāk pie mums, mēs viņu ievietojam saldētavā, mēs viņu sasaldējam. Un tad sako otrais etaps, kur mēs viņas tīram un fasējam noliktavā kastītēs, lai stāv. Un trešais posms ir tirdzniecība. Tātad savus odziņus mēs realizējam mazumtirdzniecības veikalos, vairumtirgotājiem, tirgojam arī privātpersonām, nedaudz eksportējam. Protams, arī jau gadu mēs darbojamies savā internetu veikalā. Šobrīd tas apjoms, ko mēs šeit ražojam, mēs viņu spējam saražot ļoti labā kvalitātē. Jo, kā mēs zinām, jo ja nāk klātīm lielāks apjoms, reizēm ļoti zūd kvalitāte. Tā kā mēs cenšamies pieturēties pie tā, nelikt lielus soļus, bet maziņiem solīšiem, lai nezust mums tā kvalitāte mūsu produktam.